Es gribēju apvienot savas vismīļākās nodarbošanās, un tā bija dejošana un māksla. Elīna Sargūne ir Ropažu mūzikas un mākslas skolas Rodenbojas audzēkne. Ar izveidoto animācijas filmu Tautas deja, Elīna šogad startēja Eiropas kultūras mantojuma rādītāju konkursā, kura mērķis ir aicināt nākotnes mantojuma sargātājus iepazīt tuvāko apkārtni un meklēt vērtības savapkārt. Elīna šogad ir starp 10 labākajiem konkursa dalībniekiem. Sākumā es skatījos deju un katru deju soli uzzīmēju uz papīra. Un pēc tam tos visus soļus es sāku likt pa vienam un visu laiku no turienes augšā lijām un fotografēju katru soli un liku. Teiksim tā, šis te animācijas žanrs mums abām divām bija tāds eksperiments, teiksim tā, jo es arī ar to nebiju strādājis. Nu, mēs, teiksim tā, šo deju, šo tradīciju Latvijas tautas deju un folkloru mēs parādījām tādā oriģinālā veidā, un, man liekas, ar to mēs arī ļoti labi izcēlāmies, ka ne tikai tas stāsts ir interesants, bet arī, ka pats tas prezentācijas veids ir kā mākslas darbs šajā gadījumā. Jau kopš 2 gadu vecuma Elīnas ikdiena saistīta ar tautas deju. Arī šobrīd viņa dejo Ropažu novada deju kolektīvā Cieliviņa, un iedvesma darbam radusies tieši pateicoties savam hobijam. Kā saka Elīna, tautas deja palīdz man atrast jaunus draugus, palīdz labāk izprast cilvēciskās attiecības. Dejojot, es nekad neesmu viena, nekad neesmu tikai pati par sevi. Nu, jā, mums bija skatē jādejot ar deju, un tā skata bija solis tuvāk dziesmas svētkiem, un man liekas ļoti svarīgi tas, ka mēs tiekam uz tiem dziesmas svētkiem. Kā norāda skolotāji, dalība konkursā ir iespēja atklāt un iepazīt Eiropas kultūras mantojumu un stiprināt izjūtu, ka esam piederīgi kopīgai Eiropas ģimenei. Vispirms jau tas pats izpētes process, ja, ka viņš apzinās to, kas notiek tev apkārt, ka tas nav tikai tur mājas, veikals un baznīca vai kultūras nams un skola, bet kad kā tas viss ir veidojies, kā ir šī vieta radusies, kas ir tās pamatā, nu, kas te ir noticis sanāk un kā mēs to varam parādīt tālāk citiem. Ne tikai te savā nodabā, bet nu, parādīt arī, ka mēs esam nu, tur tālāk kaut kur. Mums ir Eiropjādas un es esmu bijusi vienā, kas bija pagājušā gada vasarā uz Vāciju. Un tur mēs dejojām arī kopā no citām valstīm ar bērniem un jauniešiem un stāstījām to par mūsu tautas deju. Kāds viņiem reakcija? Vai? Nu, ir tāds pašai lepnums, ka viņi tā var būt novērt? Viņiem ļoti patīk, viņiem ļoti patīk. Mēs šogad bijām vienīgie no Eiropas Savienības, pārējie bija tur bērni no Krievijas, Serbijas, Ukrainas, tā kā vairāk tāda no Eiropas reģiona, nu ne paša tā centra, bet nu, darbi bija ļoti interesanti, dažādi. Tā kā mēs arī ļoti daudz uzzinājām jaunu par citām kultūrām un to saikni, kas ir ar Eiropas kultūru, teiksim tā. Uzvarētāji saņēma ielūgumu apmeklēt Eiropas kultūras galvaspilsētu Strasbūru. Eiropas kultūras mantojuma rādītāju konkurss aizsācies 2013. Gadā Somijā.